Pēdējā laikā aktualitāti strauji ieguvušas vairākas ar veselības aprūpi saistītas tēmas. Lielāks pacientu skaits nekā līdz šim piešķirtais valsts finansējums nozīmē, ka pieraksta laiki šogad nav brīvi pie daudziem speciālistiem. Turklāt parāds slimnīcā mērams pat 10 miljonu. Tāpat izskanējis, ka visticamāk papildu nauda krūšu rekonstrukcijas operācijām pēc krūtsvēža izoperēšanas šogad netiks atrasta, kaut arī līdz gada beigām bija ieplānotas 40 šādas operācijas, kas negaidīti arī tikušas atceltas. Kā glābt kritisko situāciju nozarē, arī par gripas vakcīnu iztrūkumu šorīt vaicāsim veselības ministram Hasanam Abumeri. Mums pievienojas studijā. Labrīt. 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 Sāksim mēs ar slimnīcu finansējumu. Šajā nedēļā pie mums uz interviju bija arī slimnīcu biedrības vadītājs Kalēs, un viņš mums norādīja, ka parāds no valsts puses slimnīcām ir mērams līdz 20 miljoniem par neatliekamo palīdzību, vēl līdz 10 miljoniem eiro par ambulatoriem pakalpojumiem. Jautājums, kā vispār ir iespējams šāds parāds, kā tik daudz neapmaksātu valsts finansēto pakalpojumu vispār var būt? Nē, es domāju, ka jautājums no jums, jūsu pusi ir pareizi, bet formulējumi varētu būt citādāk. Ja es parakstīju līgumus ar jums par 100 eiro uz vienu gadu un jūs tērējat 120, tad es maksāju 120 vai 100 eiro. Tad es maksāju to 100 eiro pēc līguma. Līdz ar to, protams, slimnīcas viņi nav vainīgi par to, ka ir vairāk pacienti, ka vairāk pacienti pieprasa pakalpojumus, bet tāpat arī valsti maksā par pakalpojumu pēc līguma. Bet tur ir prognozēšanas vaina vai kaut kāda inflācija, kas to ir to deviācija? Tur ir vairākas vainas. Pirmais vaina ir, protams, ka šogad mums tas budžets nāk klāt 275 miljonu, kur mēs ejam, ar ko mēs gājām uz ministru kabinetu paprasīt to naudu pakāpeniski. Līdz ar to no gada sākumā nevarējam prognozēt pilnīgi to finansējumu līdz gada beigām. Tas ir viens. Tāpēc mums bija to 270 bija rezervēti, ja jūs atceraties, un mēs darījām visu, lai dabūtu viņu bāzi, lai būs iekšā budžeta. Bet, protams, visticamāk skatītāji to nesapratīs. Bet tas ir viens, kas varētu ietekmi. Otrais, noteikti, ka Latvijā pacientu skaita aug. Diemžēl pēc Covid mēs redzam, ka daudz pacienti, viņi klūst ar dažādām problēmām, ir pārsinājumu vairāk, bet budžets, ko mēs devām šogad, ir atbilst gan pagājušā gada budžets, gan arī papildus finansējums. Bet problēma ar to arī, tas ir uz slimnīcas puse, ka viņi arī, diemžēl, nesako līdzi katru mēnesi to naudu, kas piešķir no valsts. Piemēram, ja tas 100 eiro uz 12 mēnesi, viņi izterē to 100 eiro, piemēram, līdz 8 mēnesi laikā. Viņam vajadzētu savu iekšējo limitēšanas sistēmu. Līdz ar to tas ir jautājumi par, piemēram, krūšu rekonstrukcijas, jautājumi par citi pakalpojumi, piemēram, gūža operācija, kad pacienti gaida gādu, piemēram. Tad es kā iestādi zinu, ka man ir pienākas uztaisīt 100 operācija šogad, un man ir rinda uz 100 cilvēku. Šajā gadījumā man ir jāiet pēc to plānu. Bet, diemžēl, mēs pierodām, es arī, kad es strādāju katru dienu sistēmā, mēs pierodām, ka mēs strādāsim ļoti daudz ziemā un pavasari. Vasar parasti ir krīto darbu, tāpēc ir vasars, un rudenī atkal ir daudz pacienti. Un sanāk tā, ka valsti vienmēr atradā naudu, finansējumu novembri, decembri un maksā par to pārstrādi. Šobrīd tā naudu, to 275 aizgāja bāze līdz vasarā, tad mēs to papildus naudu dēvam jau ātrāk nekā gada beigas, bet tradīcija, turpinā tradīcija, tad mēs pārstrādāsim, visticamāk valsts atradīs naudu. Jūs zināt, ka situācija, kā ir šobrīd valsti, kā ekonomiski, mums šogad ejam arī ar deficitu vēl vairāk nekā pieprognozēt, līdz ar to nav tādu daudz naudu, ko mēs varam dot, bet otrdien mēs balsojam par 7 miljonu papildus slimnīcas, un tūlīt nākamā nedēļā NVD iekšē būs pārdali ap 7,5 miljonu. Tātad kopā ap 15 miljonu dabūt slimnīcas, par ko jūs minējat, par to neatliekam akūt, stacionāras gultas. Tad 15, bet tad kopā šobrīd senāk jau 30 miljonu parāds. Par neatliekumā, teiksim, es saprotu, Kalēja kungs. Es nezinu, ka Kalēja kungs. Līdz gada vidum 20 miljonu uz viņu atsaucoties par neatliekamo. Es nezinu, ko Kalēja kungi vienmēr no janvāra saka, ka viss ir slikti, piedodiet. Tas ir jau tradicionāli viņu teikumu, tas ir viņu darbu, ar sienu viņu darbu, ka viņam ir jāaizstāve. Bet tā vienmēr bija, viss ir slikti no janvāra, februāra ir slikti, vienalga, ko mēs devam naudu iekšā, ir slikti. Un šobrīd es neuzskatu, ka tas ir parāda tāda nozīme, ka var apturēt slimnīcas darbības, jo vēl ir kvotas.
Jautājums ir, ka tā kvotas nav tik daudz, ka bija gada pirmajā pusē. Es vienkārši gribēju precēt par neatliekumo palīdzību, vai tur kaut ko slimnīcām pašām savu iekšējo darbu un finansējumu pieejamo organizējot, plānojot, ir iespēja kaut kā manevrēt, jo teiksim, ja kaut kāda insulta ienāk, nu viņi ienāk tik, cik ienāk, protams, nevar plānot. Protams, viņi nevar prognozēt vai arī nevar kontrolēt to neatliekamo vai akūtu, līdz ar to tas naudu būs tieši neatliekamo uzņemšana un stacionāru. Tad tie 15 apmēram. Jā, un tik sarunāt arī ar nozari kādu mēnesi atpakaļ, ka mēs uzskatām kopā ar viņiem, ka tomēr tas 15 miljonu varētu pietikt šogad. Priekš slimnīcām. Priekš ambulatorijā es piekrītu, ka tas ir trūkums, bet tas arī vienmēr ir trūkums. Kamēr mēs neatradīsim veidu, kā mēs finansēsim veselības aprūpes sistēmu, ar tādu normālu apdrošināšanas sistēmu, un tā arī ir nopietni jautājums. Tad, kamēr mēs nevaram dabūt tik milzīgi papildus finansējumu Latvijā, un tā arī ir visa pasaule. Bet es domāju, šobrīd ļoti aktuāls jautājums, kā slimnīcām, tā arī pašiem pacientiem, ko tieši šobrīd slimnīcām tad darīt, jo no vienas puses jūs sakat, ka darbu nevajadzētu nevajag apturēt, bet no otras puses slimnīcas pašas vainīgas, ja ir iedoti 100 miljoni, tad nav jātērē 120, bet kvotas, teiksim, jau daudz, kur jau arī pildās uz nākamo. Es negribu pateikt, ka viņi ir baigi vainīgi, viņi jāpieņem preti pacientu noteikti. Es uzskatu tikai, ka viņi vajadzētu nākamā gada, es ceru, kā ar janvāri, mēs sēdēsim un runāsim, jo tagad ir prognozēt, cik ir precīzi tā budžeta mums būs, vai ne? Līdz ar to mēs varam pasēdēt un pateikt, piemēram, ja cilvēki ir pierakstīti, piemēram, krūšu rekonstrukciju oktobri, tad viņam tā nauda jābūt rezervēt līdz oktobri kaut kāda veida, jo katru mēnesi to naudu var sadalīt, cik ir jātēri. Par plānu veidā es runāju. Par akūtu, par neatliekamu neviens nevar kontrolēt, un valsts par to jāmaksā. Un es varu pateikt Latvijas iedzīvotājiem, nevajag baidīt. Slimnīcas turpina funkcionēt un strādāt, kā parasti. Visticamāk ir vienīgi tā, ka tāds ambulatorijā rindas viņš būs garāk. Bet par neatliekam, par akūtu, par stacionāru nekas nevajadzētu mainīt, jo tā naudu, ka mēs devam un turpināsim dot vēl šogad, tas pietiks, lai slimnīca šogad turpina strādāt un nevajadzētu to paniku lūdzu, jo man liekas, ka brīžiem kolēgi nedaudz aiziet pāri un biedē sabiedrībā, un tā arī ir tradīcija jau gadiem ir. Nekas nemainas. Bet par šo konkrēto plānveida piemēru, runājot par krūts vēzi, par šīm 40 sievietēm, kurām šogad tad ir atcelta šī operācija, būs vai nebūs? Nē, nu, atkal es bišķīti nedaudz vēsturē. Tad šī programma sāka darboties 22. Gadā. Ko nozīmē krūšu rekonstrukcija? Tā ir plānveida operācija, kas ir saistīta ar to, ka pēc izārstēšanā, lai sievieti psiholoģiski būs atbalsts, ir rekonstrukcija notika operācija, lai vienkārši, jo tā ir ļoti būtiski, un es ļoti atbalstu. Un šogad mēs pie papildus, mēs devam 39 papildus operāciju šogad. Tad budžets šogad pieaug īpaši šī programma. Atkal tas jautājums, ka viņi 370 pāri operācijas notikuši jau līdz septembri, un, protams, nu, tā bija tā nauda programma ir beidzas. Ja? Un šeit ir jautājums, vai šogad būtu, es negribu apsolīt, bet negribu noliec, vēl arī notik tagad, mēs skatīsim, kā mums notika to pārdalību, mums arī ir naudu, kas pie konkrēta programma, kur nav iztērētas, kvotas, jā, kur mēs paliksim kaut kur citu ir programmu. Ir iespējams pārdalīt. Jā, bet es negribu pateikt absolūti šito, jo redziet, ja man ir divi pacienti, viens akūt, viens plānveida, kur es došu naudu. Akūt. Skaidrs, bet jā, es saprotu, ka te ir arī... Šī ir ļoti, ļoti būtiski. Te ir arī problēma iekštās labās ziņas, jo, cik es saprotu, vienkārši vairāk sieviešu arī veic šo atsaucu skrīningam, līdz ar to vairāk ir operācija kā tādu, tie ir objektīvais skaitlis, un to vairāk taisot arī vairāk aiziet finansēm. Tas nozīmē, ka mēs varam runāt arī varbūt no gaišās puses, ka mēs varbūt ātrāk kaut kur esam kopumā šos krūstu vēža diagnozes izķēruši agrākās Jā, stadijā. Jo tas arī tā ir tā skrīninga, ka jūs teicat, mēs gribam vairāk, lai būtu, tāpēc ļoti no, šo mēnesi ir ļoti spēcīgs, man liekas, informācija aiziet. Gan televīzija, Latvijas televīzija arī par to runā, aicinu uz skrīningu un tā tālāk. Daudz pasākumu bija. Un otrs noteikti, kad man ir pāri, piemēram, 1 miljonu, ir budžet palikt pāri kaut kur, tad vienmēr mēs mēģinām to miljonu ielikt kompensējumu medikamentu sarakstu. Tad ir daudz sievietes, kas nepieciešam, mēs to dzirdam arī presīgi palaikām, nepieciešam jauni medikamenti. Tad kur tā miljona likt? Uzreiz rekonstrukcija, tā kā pēc ārstēšana vai arī, lai izārstētu un izglābtu cilvēku. Mēs tagad par šo, kad runājam. Tāpēc es vienkārši gribētu piedot, vienu punktu, es gribētu pateikt, ka mēs mēģināsim izārstēt cilvēku, pilnīgi visi, un jāpalienam pakāpeniski to programmu, lai arī būtu rekonstrukcija neliels, nu, paralēli jāiet to procesu, to programmu. Bet noslēdzot šo tematu, es vienkārši gribētu vēl pajautāt, jūs teicāt, ka lems nevarat neapsolīt, ne noliekt. Kad varētu būt zināms par šīm sievietēm šogad? Par šīm sievietēm viņi ir nav
pārcelti, ir ļoti būtiski arī, ir pārcelti. Tad, ja vienam bija oktobri, diemžēl varbūt uz janvāri, ja bija novembri, varbūt uz februāri. Kurā gadījumā šīm sievietēm viņiem jāiet uz to operāciju un būs, bet noteikti, ja nenotiks šogad, tāpēc, ja naudu nevar atrast šogad, tad nevar atrast. Tad nebūs. Gribētu, bet tas nav akūt, jāni, tas nav, nav neietekmīts cilvēku dzīvību. Bet skatu uz nākamo gadu, domājot, šķiet no Onkoalianses pārstāvis bija norādījis, ka nu, nav salikts kopā plānošanā tas pats fakts, ka palielinās skrīnings, palielinās šī operācijas skaits. Vai uz nākamo gadu nu, kaut kāda salāgošana šajā finansējuma plānā ar reālo situāciju jau tagad notiek, tad tām nākamā gada operācijām varētu būt diezgan drošākas jau tas? Jā, es domāju, ka tā vajadzētu būt, tāpēc es ar NVD kolēgu runāju. Protams, es neesmu tāds cilvēks, kurš jau to korigē, bet es runāju ar NVD, ka jābūt vairāk prognozi, jo visi prasa. Dosiet mums, pateiksiet mani, nu tā ir tā naudu, tā ir tās programma, tas programma rāda, ka viņš ļoti labi strādā, tad ir jābūt finansējumu. Programma, kur rāda, ka viņš neiet ļoti labi, varbūt nevajag uzreiz dod no paša sākuma tik lielu naudu un beigas, gada beigas novembrī sāk paņemt no šita pēdējā mirkļa un met tur, jā. Tas ir tas problēma. Vēl viens īsts jautājums par veselību, gan gribējām precizēt par pretgripas vakcīnām un to skaitu arī dzen tika celta panika par to, ka saņemts par 10% mazāk ģimenes ārstiem nekā tas pienāks un ka ne visiem, kuriem tātad vajadzētu to visām grupām Jā. Šīs vakcīnas tās pietiks. Kas tur notika? Tad mums ir arī bišķi neliela vēsture šogad. Pagājušā gada mēs izmetam ārā 12,000 devas. Tas ir labi, tas ir slikti. No Covidām izmetām vēl vairāk. Bet runājam par šito te, jo tagad arī katru gadu mums jānopirk šī vakcīna. Tāpēc, ko dara aspekācija? Es biju pirmdien speciāli tur, lai uzzinātu, kas notika tas process. Tad viņi prasā no ģimenes ārstiem vai arī no iestādi, cik viņi pagājušā gada iztērē, cik viņi ir spējīgi vakcinēt. Un pēc tā viņi prognozē. Tas gadījum, kas bija Twitterā un aizgāja publiski, tas ir ārsts, kurš saka strādā pirmais gads. Viņš nezināja, viņam nebija prognozē, tāpēc, ka pirmo reizi, teiksim, piedāvājumu no aspekas bija 32 poti, ka pirmo reizi, jo viņam nebija informācija par viņu iepriekšā gadu, jo iepriekšā praksa, kas tur bija, pagājušā gada viņi tikai varēja vakcinēt 67 cilvēku no 250. Un tomēr jūs esat paziņojis, ka tiks iepirktas vēl šīs vakcīnas? Jā, mēs piepirksim vēl 5900 un šogad arī labā ziņa, ka mēs nopirkam to vakcīnu, to labāku, kas ir ar ilgu darbību. Jo ir vakcīna, kur var, piemēram, vakcinēt oktobri un viņiem tā efekta beidzas janvāri. Un ja cilvēks zimo februāri, nav jēga. Mēģināsim pirkt vislabāku, visdargāku, līdz ar to šogad mēs pirkam mazāk it kā par 6000 nekā pagājušā gada. Bet atkal mēs tagad pirksim to 5900 un būs tāpat, ka pagājušā gada. Un mēs nevarēsim arī, diemžēl, vairāk nekā 10% nekā pagājušā gada nedrīkst pirkt, jo pakāpeniski jāpalēna to aptvērt. Jūs sakat, bez panikas par aizspriedumiem? Nē, mums ir 23% tikai tagad vakcinācija. Vēl jau tik daudz devas. Un ja gadījumā viens vakcinē, viens nevakcinē, mēs pēc tam pārdalīsim, kur vajag. Jā. Vēl, ko mēs sarunas noslēgumā noteikti vēlamies jums vaicāt kā cilvēkam no Libānas, jo mēs daudz stāstam par to austrumu konfliktu eskalāciju, par šiem Izraēlas triecieniem teroristu grupēm Hezbollah, kas nenoliedzami skar arī, diemžēl, civiliedzīvotāju dzīves, daudz gan ievainoto, gan bojāgājušo, diemžēl. Ņemot vērā to, ka jums joprojām ir gan rādi, gan draugi, gan saiknes, protams, kā cilvēkam no turienes, kāda ir situācija, ko viņi stāsta? Mums caur jums ir iespēja dzirdēt to otru pusi vai nu tā Es pateikšu atklāti un godīgi. Pirmais divas nedēļas bija stāsts tā, ka visi tas rakete, visi lidmašīnas, visi jūras Izraēla spēku, kur bombardē Hezbollah, teiksim, vietas, mājas, bāzes, raketes, visi Libānas iedzīvotāji plus mīnus saprot, ka tas notika pret Hezbollah precīzi. Bet tagad ir garāk, tas kārš jau 4. Nedēļa, nu tāda aktīvas karas darbības, un nedaudz cilvēki sāk jūst nedroši, jo tā bombardēšana notika arī teiksim, vietas, kur nav Hezbollah, kur nav viņu rajonu, kur nav viņu atbalstītāji, un mirst daudz nevainīgi cilvēki. Un vairs nav saprotam, kāpēc konkrētu mājas, konkrētu rajonu, kur nekad nav bija Hezbollah ne kaunieki, ne atbalstītāji, kāpēc tik bombardēt. Pa briežam ir nāk informācija no Izraēla pusē, ka tur ir iespējami kāds aizbēgā, kāds līderis, kāds kaunieks vai brauc garam turienie un situācija kļūst pilnīgi nedroši, jo vairs neviena rajona Libānā nevar jūs droši. Neviena. Kur ir kristiešu rajona?
miljonu sunnīti, nav starpība vairāk. Un tāpēc, jo ilgāk tas karš iet uz priekšu, jo vairāk mirst nevainīgi, nemilitāri, cilvēki, bērni, sievietes, un es domāju, ka vienīgi, ko var izdarīt šobrīd, ka visi pasauli kopā, gan Eiropas Savienības, gan ASV, gan Arābu valsti, spiež, lai patraukt karas darbības un iet uz mieru. Citādāk, manuprāt, ka daudz libanieši nākotnē mirst. Nu, lūk, te arī ir parādījusies ziņa, ka kāds rietumu diplomāts ir minējis, ka rietumu valsts apsver ideju par starptautisku spēku izvietošanu Libānā pēc pamiera. Jūs prāt, vai tas Es domāju, ka tas, protams, tas dod ļoti pozitīvs signāls, ka tomēr visa pasaule interesē par to, jo Libāna tas nav Libāna, tas ir reģionālas karš. Ja tā turpinās, var aiziet tālāk. Jā. Un tāpēc es domāju, ka UNIFEL, kur arī daži latvieši no armijas, arī patreiz arī UNIFEL bāzi dienvidu Libāna tur diene, es domāju, ka tas ir tā risinājuma, kas varētu dot garantiju gan Izraela puse, gan arī Libānas iedzīvotāji, ka tomēr ir starptautiski spēki, kas varētu būt pa vidu, un nākotni nevajadzētu būt nekādu vairāk karas darbības. To Izraēlas pilnīgi dzelžēno apņēmību iznīcināt līdz pēdējiem teroristam visus, tas jūs prāt, tas varētu apstādināt šo? Es nedomāju, ka var iznīcināt. Tagad viņi iznīcināja, teiksim, visi Gaza joslas, bet vai Hamas pazuda? Un tas, kas arī pieredzi no 2006. Gada, kad bija līdzīgs tāds darbības, kad jau 70% libanieši bija pret Hezbollah, un šobrīd arī vairāk nekā 70 ir pret Hezbollah, un katru dienu tā skaita aug, bet, kad ir ilgāk un sāk mirst nevainīgi cilvēki, kur arī neatbalsta Hezbollah, tad viņiem arī tas naid būt pret reakcijā pret Izraela. Un rezultātā, ja tagad atbalsta 20-30, iespējams nākotnē atbalstīs vēl vairāk. Tā kā tās reakcijas varētu būt dažādi.